Nepilna mēneša laikā jau otro reizi gāzes pārvades un uzglabāšanas uzņēmuma Conexus Baltic Grid akcionāri pulcējās, lai ieceltu jaunu uzņēmuma padomi. Atšķirībā no iepriekšējās reizes šajā sapulcē balsot un izvirsīt savus kandidātus, nevarēja viens no lielākajiem līdzīpašniekiem Krievijas gāzes milzis Gazprom, kas ir pēdējais Conexus akcionārs, kuram drīzumā jāpārdot savas akcijas uzņēmumā. Arī tās varētu iegādāties Latvijas valsts. Tikmēr enerģētikas eksperti valsts pieeju kritizē. Šādu kontrolas iegūšanu var izrādīties dārgāk patērētājiem. Temat turpina Kārlis Roķis. No bijušās monopola kompānijas Latvijas gāze atdalītā gāzes pārvades un uzglabāšanas uzņēmuma Conexus Baltic Grid īpašnieks šodien atkal pulcējās, lai vēlreiz vēlētu uzņēmuma padomi. Līdzās virknē mazo akcionāru un investīciju fondam Margarit šoreiz arī valsti pārstāvošā kompānija augstas sprieguma tīkls. Šī bija otrā akcionāra ārkārtas sapulce pēc valsts lēmuma iesaistīties akciju sabiedrības Conexus Baltic Grid pamatkapitālā. Šī gan bija arī pirmā reize, kad ar balsstiesībām nevarēja piedalīties Krievijas gāzes kompānijas Gazprom pārstāvi. Uzņēmuma padomē vēlreiz tika iecelts valsts kases pārvaldnieks Kaspars Āboliņš. No augstas sprieguma tīkla puses padomē iecelt Ilze Bērziņa, Sanita Greize un Ilmārs Šņucins, kā arī investīciju fonda virzītie pārstāvi. Ir trīs galvenie uzdevumi. Primāri tie, protams, ir tarifu izmaiņas, jo abos segmentos šobrīd ir iesniegti tarifu projekti, gan uzlabāšanā, gan pārvadē. Tāpat tās ir nepieciešams izveidot Inčkalna biznesa modeli jaunos tirgus apstākļos. Un trešais uzdevums ir saistīts tieši ar Conexus sertifikāciju. Šobrīd valsts augstsprieguma tīkla personā iegādājusies 34,36% uzņēmuma akciju. Šo paketu drīz varētu papildināt te tikpat daudz Gazprom akcijas. Sarunas notiek visu laiku, jo faktiski sarunu vedēji ir no ekonomikas ministrijas. Attiecīgi viņi darbojās ar sarunu vešanu un šīs divas sarunas, kas bija ar diviem iepriekšējiem akcionāriem, kas pagājušā gada nogalē tātad pārdeva savu daļu, ir veiksmīgi beigušās un palicis ir šis darījums ar Gazprom, tā kā skatīsimies, kā tas norisināsies priekšu. Cik daudz naudas izlietots pērkot akcijas, valsts pārstāvi neatklāja. Eksperti izvēlēto pieeju kritizē. Nu, jāatcerās tomēr izmaiņas enerģētikas likumā vēsturi, kurā apzināti tika ierakstīt nacionalizācijas jēdziens. Tā kā šī gadījumā valsts ir gājis mērtiecīgi par sociālisma atjaunošanas ceļu. Viņu uzsver, valsts Conexus kapitāla daļas no bijušajiem Latvijas gāzes akcionāriem varēja arī nepirkt. Būtu pieticis ar spēcīgu kompānijas regulējumu. Savukārt uzņēmumu varēja pārdot strateģiskajam investoram. Patērētāji būs no šī darījuma dubultā zaudētāji. Vispirms viņi būs dubultā zaudētāji par to, ka samaksāta nesamērīga augsta samaksa par šīm akcijām, kas, protams, būs pēc tam jāatgūst. Un otrs pēc tam, kad šī infrastruktūra netiks pietiekoši efektīvi apsaimniekota, jo skaidrs, ka strateģiskais investors spētīs darīt efektīvāk nekā valsts, kurai nekā no tā nav. Vai lielākie ieguvēji ir bijušie Latvijas gāzes akcionāri? Es domāju, ka šis darījums tieši tā arī bijis veikts. Kam savas akcijas pārdos Gazprom vēl nav zināms. Tas Krievijas uzņēmumam gan jāizdara līdz 10. janvārim, kad gaidāma Conexus sertifikācija. Ja līdz šim laikam Gazprom savas akcijas nebūs pārdevis, regulātors varētu lēmt par sodu sankciju piemērošanu. Kārlis Roķis, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.